Pēc ilgāka apsīkuma perioda šodien ar rekordlielu dalībnieku skaitu Slampas kultūras centrā aizvadīts Engures, Jaunpils un Tukuma novada skolas skatos runas konkurss. Pagaidām gan konkurence vēl ir neliela uzveduma grupā, bet individuālo dalībnieku skaits jau sasniedz 66 labākie priekšnesumi un Marta nogalē sacentīsies par uzvarētāju godu Kurzemes reģiona konkursā. Un stāsta TV Spektrs. Skatuves runas un mazo uzvedumu konkursu pirmsākumu meklējam vismaz 30 gadus senā pagātnē. Bija mums arī sava veida krīzes gadi, un tas bija 8., 9., 10., 11. Gads, kur praktiski šāda veida mākslinieciskā izpausme bērniem panīka. Nebija absolūti finansējuma, nekāda veida, lai organizētu kaut ko, un arī dalība nebija. Pēdējo 5 gadu laikā situācija ir krietni mainījusies uz labo pusi, un lai gan joprojām vēl ir skolotāji, kuri bērni šim konkursam sagatavo tikai pēc savas iniciatīvas, lai dot tiem iespēju apgūt jaunu pieredzi, konkursa dalībnieku skaits Tukuma apriņas skatē šogad ir rekordliels. Nu, mēs esam tādi bērni, kuriem ļoti, ļoti tas patīk. Protams, mums ir iespēja sevi izspēlēt, izpaust šajā teātrmākslā un, pierast pie publikas. Jā, arī pierast pie publikas, jo tas noteikti ir visiem vajadzīgs. Un patiesībā viņi bija tie, kas man iedvesmoja, tas ir mūsu pirmais mēģinājums. Mēs neesam skatos runas pulciņš, mēs esam vienkārši klase, pārstāvi no klases. Un zinot, cik viņi ir tomēr atraktīvi, dziedoši un varoši, principā Alisa arī ir viena no tām, kas tiešām pārsteidz ar to savu brīvību skatuves, tāpēc mēs arī saņēmām. No 3 skatuves uzvedumiem un 60 skatuves runas priekšnesumiem Tukuma apriņķi Kurzemes reģiona skatē tālsos pārstāvēs tikai 2 uzvedumi un 4 dzejoļi. Visgrūtākais darbs ir žūrijai, jo nereti tikai viena kļūda vērtējumā var ietekmēt bērnu nākotni. Un kādreiz viņi patiešām runā par to, kas viņiem liekas svarīgi. Un es domāju, ka tas visā ar tajā kopējā kultūras procesā un tādā, un mūsu, domājot par mūsu nākotni tādā attīstībā, ka tas ir ļoti svarīgi, kad arī šajā jomā kaut kas notiek, ka jaunieši neinteresē tikai popkultūra, sports, bet kad viņi nodarbojas ar šādām lietām. Martā un aprīlī labākie konkursa dalībnieki sacentīsies reģionālajos konkursos, kas šogad notiks 10 vietās Latvijā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.